Re, viss ēters ir te! Kā atrast savu sapņu darbu? Vai strādāt jebko, lai tikai nopelnītu? Nu, darba tirgu ienāk jauna paaudze ar jaunām prasībām, ambīcijām, arī vērtībām un izpratni par darbu. Taču daudzi jaunieši darbu atrast nevar. Gan tāpēc, ka nav izglītības, gan tāpēc, ka nav pieredzes vai trūkst arī motivācijas. Jauniešu bezdarbam mūsu kolēģi pievēršas jaunākajā digitālā satura projekta Būdas sērijā. Cik svarīgs ir diploms un vai visu var apgūt YouTube? Par to diskutēs influencer Elīna Pakalna un jaunais uzņēmējs Reinis Nikuļcevs. Pilnu ierakstu šorīt meklējiet portālā lsm.lv, bet tagad neliels ieskats. Mums nav slimības lapas, mēs tādas neņemam. Mums ir jāstrādā katru dienu. It īpašo sākuma posmā, kad nu, mums nav čupa ar darbiniekiem, kas varbūt var mūs aizstāt. Es audinu suni. Es pat maksāju par dzīvokli. Vēl es sev pērku drēbes, jo esmu šopahūliķis. Un transports, un jā, un tas viss apmaksājies, man vēl paliek naudī. Man pilnībā pietiek ar minimālo algu, lai izdzīvotu. Es necenšos dzīvot pār saviem līdzekļiem. Un man ir liels prieks, ka visu pārējo, kas tiek nopelnīti uzņēmumā, mēs nevis izvēlamies izmaksāt sev algā, bet gan ieguldīt atpakaļ uzņēmumā. Tas aizņēma 4 gadus, lai es sāktu kaut ko pelnīt, un pelnīt tā, ka es varu apmaksāt savas iztikas. Problēmas sāk rasties ar darbiniekiem, kuri varbūt ir augstāk kvalificēti, kur ir vajadzīgs nu, jau kaut kādas zināšanas, kur nevar atnākt vienkārši cilvēks no malas un kam mēs paši nevaram iemācīt. Vairāk cilvēks iemācās praktiski, nevis teorētiski. Bet kādas lietas, kas notiek tavā darbā, tu esi iemācījusies tādā nu, dzīvē, nevis augstskolā? Visas. Kāpēc tev ir vajadzīga augstskola, ja tevi dzīve jau iemācīja? Tāpēc, ka man ir vecmāma, kura saka, ka vajag plānu B un diplomu, ja nu gadījumā tu nezini, kas dzīvē notiek. Ja darbiniekam nav bijusi nekāda pieredze, bet tomēr ir diploms un ieguldīt tie 4-5 gadi, nu, tas darba devēja nu, mazliet nomierīt. Ja atnāk CV, kurā ir 2 vienādi CV un vienā ir rakstīts, ka esmu arī influenceris, ja un otrā tas nav rakstīts, tas noteikti nebūtu mīnus. Bet vai tas būtu liels pluss, par to es šaubos. Viņš man par zemu novērtē. YouTube'ā nevar atrast, kā strādāt. Nu, pārgan. Ar tiem pašiem. Pārgan. Ir visu grūti. Var, es visu atrodu. Man, es slikti esmu meklē. YouTube fanāts. Slikti meklē. Es visu atrodu YouTube'ā, ko man vajag.